Tas izrādīšana dažādos žurnālos un raidījumos. Taču šoreiz kampaņu organizētājiem grūtāks uzdevums, jo trūksta gan laika, gan naudas, kas citos priekšvēlēšanu periodos nebija tik izteikti. Par cik šīs vēlēšanas nebija plānotas, partijām ir ierobežoti gan finansiālie resursi, gan arī laiks kampaņas plānošanai un satura izstrādei. PR speciālisti min, ka situācijās, kad ir maz laika un naudas, lielu efektu var panākt ar partizānu mārketinga akcijām. Ja iepriekš ir pierādījies, ka partizānu mārketinga akcijas, kas nav saistītas ar politiku, piemēram, teksta uzbēršana uz aizsilušas Daugavas vai Blondīņu gājiens, piesaista cilvēku uzmanību, jo pret šādām akcijām viņiem nav izstrādājusies aizsargbariera. Jautājums tikai partizānu mārketinga, protams, vajag arī, to saturisko pusi vai spējas cilvēki saradīt šajā īsajā laika posmā pietiekoši tādas idejas, lai spētu tiešām izšaut ar šiem partizānu mārketinga metodēm. Lai gan pie reklāmām televīzijā, presē vai radio visi ir pieraduši un bieži vien tās ignorē, priekšvēlēšanu kampaņā šie būs galvenie instrumenti, kā likt vēlētājiem sevi sadzirdēt. Tiesa vēstījums, kas tiks nodots, būs mazāk kvalitatīvs, partijas nav paguvušas skaidri formulēt savu vēstījumu. Vajadzība izvirzīt priekšplānā tādus cilvēkus, ko var ātri atpazīt, bija iemesls, lai partiju nosaukumos iekļautu līderu vārdus. Es pieļauju arī, ka šis lokomotīva principa atdzimšana, no kuras it kā pirms tam bija jau pasludināta tā kā aiziešana, lielā mērā ir saistīts ar tieši to ierobežoto laiku un resursu daudzumu. Kā jebkurā priekšvēlēšanu laikā arī šogad neizvairīties no pašproducētas pozitīvās informācijas, kuru sabiedrisko attiecību speciālisti mēģinās iepludināt medijos. Taču tāpat aktivizēsies arī melnais PR. Tikai laika palicis maz, lai rakātos un mēģinātu atrast kādas partijas vai deputāta skeletu skapī. Izmantojot šī situācija, internetā ir parādījušās vietnes, kuras piedāvā pirkt kompromitējošu informāciju, solot maksāt vairāk nekā citur. Arī internetā piedāvātās iespējas gan partiju deputāti, gan kampaņu veidotāji ir apzinājuši un masveidā sākuši izmantot jau iepriekšējās saimas vēlēšanās. Taču nepietiekami, secinājusi Elīna Ciemiņa, pētot partiju komunikāciju Twitterī. Lielā mērā tās tendences bija tādas, ka partijām nav skaidra mērķa, ko tās vēlas sasniegt ar Twitteri un tieši ar sociālajiem medijiem. Dažām partijām bija tāda tendence, ka viņi šajā vidē iegāja tikai tāpēc, lai tur atrastos. Tā vietā, lai savus kontus mikroblogā deputāti un to kandidāti izmantot ilgtermiņā partiju un daudz deputātu konti atpakust uzreiz pēc vēlēšanām, vai arī zaudē kvalitāti. Lai cilvēki neapmulstu ne tikai 2 nedēļas pirms vēlēšanām, kad kampaņošana būs visaktīvākā, bet visā priekšvēlēšanu laikā speciālisti aicina vēlētājus kritiskāk pieiet partiju programmām un to solījumiem. Laila Ludborži, Ivans Milovs, speciāli Latvijas televīzijai. Tuvojoties vētrai Irēna, pirmo reizi masveida evakuācija uzsākta Ņujorkā. Pilsētas mērs Maikls Blum.